Re, viss ēters ir te! Kopš augusta teju dubultojies tīmekļa vietnes COVID-19 certifikāts LV vidējais dienas apmeklējumu skaits. Šajā vietnē ik viens var aplūkot un lejuplādēt savus COVID certifikātus, ko Nacionālais veselības dienas izsniedz pēc vakcinācijas, pārslimošanas vai laboratoriski veikta testa. Tomēr liela daļa cilvēku joprojām vēršas pēc palīdzības zvanu centrā vai klientu apkalpošanas centros klātienē, jo nemāk vai nesaprot, kā certifikāts ir jāielādē. Tāpēc ar šodienu Nacionālais veselības dienests sāk kampaņu, lai to skaidrotu plašāk. Un sāksim jau šorīt. Intervijā ar dienesta pārstāvi COVID-19 certifikātu kampaņas vadītāju Eviju Štalbergu. Labrīt! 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 Kā jūs raksturotu, cik liela ir cilvēku aktivitāte kopumā, lai iegūtu savu COVID certifikātu? Šeit, es domāju, nevis to kritēri izpildi, lai kvalificētos tam, bet tieši tāda fiziskā QR koda un certifikāta iegūšana. Iedzīvotāju interese ir ļoti liela, jo, protams, arī pirms ārkārtējās situācijas certifikāti mūsu ikdienā bija ļoti svarīgi, un cilvēki viņus aktīvi arī izmantoja, ģenerēja, bet mēs redzam, ka šobrīd tiešām būtiski arī pieaugot vakcinācijas aptverē, ir daļa iedzīvotāji, kuri vai nu tātad ir nesen vakcinējušies un vēlas certifikātu saņemt, vai nu plāno vakcinēties tuvākajā nākotnē, un arī viņi vēlas šo certifikātu saņemt. Tāpēc, protams, ir svarīga šī informēšana, un mēs sākam informatīvo kampaņu COVID-19 certifikāts drošākai ikdienai. Kas ir tās situācijas, ka tiešām cilvēkiem ir nepieciešama kaut kāda palīdzība? Vai tas vairāk skaidrojums ar kaut kādu tiešām pamata lietu neprastmi? Nezinu, piemēram, kā man tur viņu lejuplādēt? Jā? Vai tur ir kaut kādas dziļākas tēmas, kur jau interesē ir, nezinu, par derīguma termiņu pēc vakcinācijas un tam līdzīgām lietām? Jā, interese ir gan par to, kur šādu certifikātu var iegūt, jo bieži vien arī tas pirmais jautājums tiek uzdots vakcinācijas veicējiem, tātad es vakcinējoties vēlos jau noskaidrot, kāda ir mani turpmākie soļi, vai man šo certifikātu izsniegs uzreiz, vai man ir jāgaida kaut kas uz pastu. Tātad līdz ar to viens no kampaņas mērķiem ir gan arī šo te mūsu tīmekļu vietni COVID-19 certifikāts LV popularizēt, gan arī skaidrot, jo iedzīvotājiem interesē gan tas, kā izveidot certifikātu, vai to var saglabāt tikai kā QR kodu, vai ir nepieciešams pilnais dokuments, kas ir jāuzrāda kopā ar certifikātu, vai derēs vadītāja apliecība, vai tiešām vajag pasi vai ID karti. Iedzīvotāju daļa, kuri neizmanto internetu, vai kuriem varbūt nav internetu banka vai cits līdzeklis, lai pieslēgtos vietnē, aktīvi interesējas, kur var doties, kur var saņemt šādu certifikātu, ja nav šādas iespējas, ja nav varbūt datorlietošanas prasmes, un tad palīdzību sniedz mūsu lielo pilsētu un valsts pašvaldību klientu apkalpošanas centri, kuros jau līdz šim ir vairāk nekā 90 tūkstoši certifikātu arī izsniegt iedzīvotājiem. Bet izskaidrojot lūdzu to pamatu situāciju, nu, piemēram, seniors internets ir, izmanto, zina pamatu lietas izdarīt, informāciju atrast, kādu portālu izlasīt. Internetbankas savukārt nav, un virtuālās ID jeb identifikācijas iespējas nav. Vai tas nozīmē, ka vienīgā iespēja viņam ir klātienē doties uz kādu no šiem centriem, tad ar savu internetu vienu pašu viņš neko nevar izdarīt mājās? Jā, jo viņam ir nepieciešams pieslēgties un apliecināt savu identitāti, jeb to, ka viņš tiešām vēlas šo dokumentu saņemt par sevi, un tādā veidā ir tātad iespēja to darīt caur internetu portālu. Ja šāda līdzekļa nav, tad pietiek ar savu pasi un iepriekšējo pierakstu klientu apkalpošanas centrā. Darbiniekam ir piekļuve sistēmai, viņš to izdarīs cilvēku vietā, un izsniegt šo te certifikātu, un arī seniori aktīvi izmanto šādu iespēju, un bieži vien lūdz ne tikai izsniegt papīru formātā, bet arī palīdzēt šo te certifikātu saglabāt viedierīcē, jo ir arī seniori, kas šīs viedierīces izmanto, un redzot arī, ka citi uzrāda savus telefonus kaut kur pieejām, tur notiek šī te pārbaudes veikšana, tad arī viņa labprāt lūdzu, lai viņiem ielādē šo te certifikātu QR kodu tālrunī. Nu, šī ir laikam objektīva nepieciešamība, ja nav iespējas apliecināt savu identitāti virtuālajā vidē, tad doties uz šo klientu apkalpošanas centru, bet kā jūs teiktu, cik bieži ir situācijas, kad varētu iespējams tikt galā citādi, un kad klātienes šie klientu centri ir noslogoti pārlieku, tieši tāpēc, ka cilvēki kaut ko varbūt nemāk līdz galam izdarīt, lai gan varētu paši savā datorā.
Šādi gadījumi mēdz būt, un tiešām ņemot vairāk, ka šobrīd ir ļoti liela interese par sertifikātu saņemšanu, un daudzi šie klienta apkalpošanas centri ir noslogoti un veidojas rindas, tad arī kampaņas ietveros mēs aicināsim ģimenes locekļus, tuviniekus, kuriem varbūt tiešām ir šāds seniors vai kāds cits tuvinieks, kuram nav iespējas pašam izveidot sertifikātu, kuram varbūt vienkārši nav mājās printeris, tad sniegt atbalstu, palīdzēt, pieslēgties un izveidot šo te sertifikātu. Mm-hmm. Starp citu, jā, šobrīd jau gan ilgs laiks pagājis, kopš sistēma sāka strādāt. Kā ir ar pašas sistēmas spēju uzturēt visu šo informāciju? Teiksim, nu, ja ņemam vairāk, ir cilvēku grupas, kas iespējams testus taisa ārkārtīgi bieži, vai nav nekādu problēmu ar to datu apjomu? Un, kā mēs atceramies, varbūt pirmajā, otrajā dienā visi ļoti mēģināja iegūt šos sertifikātus, tāpēc sistēma vienkārši uzkārās, ja tā var teikt. Vai šobrīd tur viss ir atrisināts un nav nekādu problēmu šajā ziņā? Pirmajā dienā tiešām bija ļoti liels kāpums, un atbilstoši statistikai mēs redzējām, ka cilvēki tiešām vienkārši vēlējās apskatīties, kas tas ir, kā izskatās šī galvenā lapa, un savukārt pakāpeniski šī interese mazinājās līdz šī gada, var teikt, oktobrim, ja, kad ir atkal tāds liels kāpums apmeklētībā, un tātad, nu, šī interese tiešām šobrīd ir pieaugusi, bet sistēmas darbība ir kārtībā. Mums nav identificētas grūtības saistībā ar lielo interesi un apmeklētību. Tajā pašā laikā arī mēs esam daudzas lietas ieviesuši jaunas. Tā skaitā mums ir arī iespēja COVID-19 certifikāts LV vietnē apskatīt arī laboratoriskā testa rezultātu, kas aktuāli bija īpaši tajā laikā, kad tika veikta skolēna skrīnīm testēšana, un daudzi iedzīvotāji vērsās pie mums ar lūgumu pēc informācijas, jo bieži vien šī rezultāta informācija nenonāca pie viņiem tik ātri. Līdz ar to arī šāda lieta tika integrēta, un šajā vietnē kļuva pieejams arī laboratoriskā testa rezultātu pārskats, kuru iedzīvotāji arī aktīvi izmantoja īpaši bērnu interešu pulciņiem. Tātad ar šodienu, ja, sākat kampaņu līdz pat decembrim, mudinot visus viens otram vairāk palīdzēt, sniegt atbalstu, arī paši kaut kādā veidā vēl šī atbalsta sniegšanā iesaistīsties? Jā, mēs aktīvi informēsim iedzīvotājus, mums ir izstrādāti dažādi materiāli, skaidrojuši rullīši, būs komunikācija sociālajos tīklos, un tiešām aktīvi aicināsim gan tos iedzīvotājus, kuri vēl to nav izdarījuši, noteikti pieslēgties un izveidot savu sertifikātu, lai neatliktu to uz pēdējo brīdi, savukārt seniors un tos iedzīvotājus, kuri nevar to izdarīt patstāvīgi, lūgt palīdzību saviem ģimenes locekļiem un tuviniekiem, vai arī vērsties mūsu klienta apkalpošanu.